Turpinām sarunu par futbolu Mārupē un Mārupas novadā. Tagad mēs uzklausīsim Ringoldu Prāvastu, kurš ir gan Mārupas futbola biedrības valdes loceklis, gan aktīvists, gan organizators, gan arī Mārupas sporta centra komandas viens no garīgiem tēviem. Ja? Es pareizi sapratu. Jā, labdien visiem! Tātad esmu Ringolds Prāvasts, Mārupas futbola kustības aizsācējs, vadītājs. Darbojos tieši pieaugušo futbola sektorā un grāsrūtā, jeb tautas sportā. Mani pienākumi ir organizēt Mārupas novadā visu pieaugušo komandu, kas piedalās Latvijas čempionātā, nākotnes līgā. Komandas nosaukums Mārupas sporta centrs. Kā arī es esmu biedrības, Mārupas futbola attīstības biedrības valdes loceklis. Tā ir biedrība, kas pārstāv visu futbola saimi, faktiski visi aktīvisti, visi, kam rūp futbols. Tie ir šajā biedrībā, un mēs virzam kopīgu vīziju par futbola attīstību Mārupas novadā. Visu to, ko jūs tikko pateicāt, tas viss pietiek, lai cilvēks varētu būt nodarbināts 24 stundas diennaktī. Jūs mājās vispār kāds redz? Jā, tas ir nākošais stāsts. Es teikšu godīgi, šis, protams, ir mans brīvprātīgais volunteeru darbs. Man pamatnodarbošanās ir cita. Es strādāju algotu darbu ar 168 stundām, ja vairāk stundām mēnesī. Savukārt man arī ir ģimene, ir bērns, sieva, ir privāta māja un futbols. Tātad šis, teiksim, kā patīk viens teiciens, tātad futbols ir visnozīmīgākā lieta no nenozīmīgajām lietām. Un tā prioritāte sadala ir tāda, ka tur, protams, ir greizsirdība no dažādām pusēm. Tā kā mēģinam šo sabalansēt. Nē, tas ir labi. Tā ir ideāla situācija, kad tu nodarbojies ar lietām, kuras tev patīk, un no kurām tu arī vari, teiksim, iztikt, pārtikt no viņām. Es teikšu godīgi, ka šis te, ar ko es nodarbojos, tur absolūti nav nekāda peļņa. Tas viss ir brīvprātīgais darbs, uz brīvprātības principu, un ir tikai vienīgi izdevumi. Faktiski, jo es visā komandā guldu iekšā lielu savu naudu personīgo. Man ir vienkārši tāda situācija, ka es varu varbūt atļauties arī šo to investēt futbolā, bet šeit absolūti nav runa par nekādu ienākumu gūšanu. Šeit ir tikai budžeta liels deficīts. Un labdarība. Jā. Un labdarība, jā. Labi, Ringo, tad man ir tāds uzreiz jautājums. Kāda situācijas var, kas notiek Mārupē ar futbolu? Jo mēs tikko noklausījāmies, teiksim, bērnu vecāku pārstāve viedokli un pacēla viņš tādu nepajokam problēmu gaisā. Bet man interesē, no sākuma, jūsu viedokli kā funkcionāru, kā darboni. Kas notiek Mārupē ar futbolu? Kāda situācija? Es teikšu tā, ka futbols Mārupē attīstās, ja mēs ņemam globāli. Tāpēc, kad ir liela interese par šo sporta veidu, bet ir liela izaicinājumi. Un vairāk vai mazāk futbols nav tāds sistemātisks, nav sistemātiski organizēts, viņš ir tāds vairāk fragmentāri sadalīts. Un ir tiešām ļoti fanātiski cilvēki ar lielu gribu kaut ko darīt un šo te nodarbu, šo te kultūru attīstīt. Tāpat laikā nav tāda sistēma, ka mēs varētu tiešām jēgpilni šo te visu padarīt efektīvu. Ko nozīmē sistēma nav? Sistēma nozīmē tas, ka, protams, ir daudz entuziastu tādi kā es, kas dara brīvprātīgi. Mēs esam principā absolūti bez budžeta. Mēs esam no futbolā no paša pagraba, kas ir 3. līga. Mēs esam šogad 7. gads sākās, starp citu, pēc šonadēļ mums ir pirmā mājas spēle par Tukumu, kas 7. sezona mums ir pēc atjaunošanas. Mēs ar šo te brīvprātīgo darbu esam uzkāpuši no paša pagraba, no reģionālās līgas futbolā, kur futbolā tur viss ir sakārtots. Tur nav tā, ka tu vari nopirkt savu vietu. Ir trepe, jā. Ir trepe, tur ir visi ļoti strikti, tur tikai 2-3 labākās promotu augšā. Un mēs esam tikuši līdz 2. spēcīgākajai Latvijas līgai, kas ir faktiski pusprofesionāla līga, ar lieliem budžetiem. Mēs šo te darām uz fanātismu. Līdz ar to mēs strādājam efektīvi un principā bez budžeta mēs panākam šādu te labu rezultātu.
Bez kaut kāda pašvaldības atbalsta. Pašvaldības atbalsts mums ir, nevar noliegt, ir pašvaldības atbalsts ar infrastruktūru, kas ir laukums, zāle. Laukums, Jaunmārupas stadions, tas ir pašvaldības atbalsts. Un ir vēl, ņemot vērā, ka mēs skaitāmies pašvaldības komanda, Mārupas sporta centrs, mums ir tāda sadarbība. Mēs tā kā esam biedrība plus pašvaldība, tā kā Mārupas sporta centrs. Bet mūsu tas budžets, ko mēs vispār esam dabūjuši tikai tagad, kad mēs tikām uz pēdējo tagad jaunajā, otrajā līgā, kad mēs spēlējam nākotnes līgā, mums ir līdzīgs, kā apmēram, es varētu pateikt, gada mūsu budžets ir viena apkopēja algas izmērā. Tas ir mūsu komandas gada budžets. Savukārt, es jums vienkārši izstāstīšu, kāds mums ir resurss. Mums ir galvenais treneris, UEFA Pro kategorija. Principā viņam tā alga, ko nozīmē UEFA Pro treneris? UEFA Pro treneris nozīmē to, ka viņš var trenēt jebkuru pasaules izlasi. Tas ir augstākais līmenis, tā kā profesors, teiksim, mēs salīdzinām. Mums ir šāda līmeņa ārzemju speciālists. Mums ir UEFA B līmeņa asistents, mums ir fiziskās sagatavotības treneris, mums ir fizioterapeits, mums ir komunikācija nodaļa, mums ir eventi, tātad mājas spēles, kur ir apsardze, mediķis, pasākumu vadītājs. Mums ir 40 spēles gadā. Ringolds pagājis kaut ko. Un mēs pašvaldības atbalsts ir vienā, teiksim, apkopējas algas, gada apkopējas algas. Tad es kaut ko nesaprotu. Kas to visu apmaksā? Tātad tur ir tā, pirmkārt, efektīva resursu pārvalde, otrkārt, sadarbība, teiksim, ka mēs varam piesaistam ziedotājs, piesaistam privātos sponsorus. Tad tā arī vajag teikt, ka tas ir privāta kapitāls, kas sponsorē. Tā ir sinerģija. Tas ir tā kā jābūt futbolā, jo sportā vispār tu nevari tagad iedot, visu sportu tagad pašvaldībai vai privātais paņemt, uzbūvēt tagad stadionu. Tas tā sportā nedarbojās, jo tas tāpat kā kultūrā. Mēs tagad nevaram teātri uzbūvēt un piesaistīt finansējumu un uztaisīt tagad privātu teātru un pelnīt to kā biznesu. Ja? Tā ir tāda kultūras nozara, tā kā fiskultūra, kultūra. Ja? Līdz ar to, tur ir privātā ziedojumi, privātais sektors, pašvaldības komponente un brīvprātīgais darbs, efektīva organizācija. Tā tas viss tad jau jūs tikpat labi varētu saukties arī, kā es nezinu, nevis Mārupes komanda, Mārupes sporta centrs, bet kaut kāds, piemēram, tas pats. Uz tādiem pašiem noteikumiem, uz tādiem pašiem noteikumiem, kaut kas, nezinu, tur Berģu sporta centrs vai Jūrmālas sporta vienalga. Tā ir liela tāda. Vai jūs esat patriots? Sāksim ar to, ka vispār mūsu tā vīzija futbola ir tieši lokālais sports. Tātad viens no futbola vīzijas pamats stūrakmeņiem ir tas, ka ir jābūt lokālajam sportam attīstītam. Tas ir viens no stūrakmeņiem. Tas tāpat kā, salīdzinot kaut kādas upes no strautiem. Skaidrs, patriots. Punkts pirmais. Patriots noteikti, jo mums ir visi spēlē faktiski 70% vietējie spēlētāji, visi darbojas tīri Mārupas konteksts. Tas ir Mārupas 100% produkts, caur kuru mēs gribam uztaisīt arī, teiksim, lai visi ieguvēji būtu ne tikai lokālais, bet arī Latvijas līmenī. Labi, kāds ir ģenerālais mērķis? Ko jūs gribat? Vinēt UEFA? Ģenerālais mērķis, kas mums arī vīzijā ir, tad uztaisīt labāko ekosistēmu, futbola ekosistēmu Latvijā. Kur pareizi ir sakārtotas visas vīzijas, respektīvi, ka tu caur šo te lokālo savu kvalitatīvu futbola produktu, ja mēs tā drīkstam to nosaukt, mēs uztaisam gan labu treniņu procesu, gan labu iedzīvotāju dzīves kvalitāti ar pasākumiem, gan interešu izglītību, kur bērni, var attīstīties sportojot, gan profesionālo ievirzi, gan duālo izglītību, kur tu vari gan iegūt izglītību, gan uzņēmējiem pievilcīgu vidi, kur var vietēji uzņēmēji reklamēt sevi. Respektīvi, mēs gribam uztaisīt tādu viskvalitatīvāko ekosistēmu futbolā tieši no lokālā principa. Labi, bet tas ir tik un tā, es atvainojos, tāds vienas sāģes mērogā projekts, ja? Mēs taisam to visu ideāli sev tur tā. Kur tad ir tie panākumi, tie sportiskie? Tātad šeit var atkal oponēt nedaudz par sāģes to projektu, jo, ja mēs paskatāmies konferenču līgu, piemēram, Eiropa, ja? Mēs varam paskatīties, šobrīd spēlē Serbijas komanda, kur ir 30,000 iedzīvotāji.
teiksim, ja tu futbols tādā ziņā ir ļoti Bet demokrātisks. Ringold, es tāpēc arī pajautāju, kur ir tas mērķis, kur ir tā gaišā nākotne, uz kurien ejam? Sportiskais mērķis ir tātad sekojuši. Mēs runājam par sportiskiem mērķiem. Virslīga, tā ir augstākā līga, attīstīt futbolistus, teiksim, jaunatnes izlases, tālāk seko jau 3 gadu laikā pieaugušo izlase, tālāk sagatavot kvalitīvus spēlētājus, lai spēlētāji būtu konkurētspējīgi profesionālā līmenī, tātad profesionālā ievirze ar kvalitāti, ka mēs konkurējam ne tikai Latvijā, bet mēs spējam sagatavot jauniešus, lai viņi varētu spēlēt gan Latvijā, gan ārzemēs. Un tas ir tas ietilpstnī nosaukumā ekosistēma. Tātad labi apstākļi, labs treniņu process, laba vide un profesionāla vide, kur ar sportiskiem mērķiem, kas iet sinerģijā ar visu šo te vīziju. Ļoti skaisti runā Ringolds, Sandra, vai ne? Nu, tagad pajautāsim, kāds būs Mārupes novada funkcionāra viedoklis. Tomēr funkcionāri. Nu, bet kas tad tu esi? Tu neesi funkcionārs vai tad? Nē. Labi, es atvainojos. Jā, tu esi tā neērtā skabarga un tu esi opozicionārs. Jā, tā vairāk. Tā, pajautāsim tagad no Andra viedokli, ko viņš par visu šito domā, ko viņš tikko dzirdēja. Nē, man to visu klausoties ir pirmkārt milzīgs gandarījums, kad es tajā pasākumā esmu iesaistījies, iedziļinājies. Mēs iepriekšējā sadaļā pārunājām ar vecāku pārstāvi. Es saprotu to nozīmīgumu, to ne tikai sāpi, bet arī tās milzu iespējas. Protams, es palieku vienlaikus arī pie sava nelokāmā saimnieciskuma, kur es saprotu, ka mēs nevaram visu. Un tā problēma ir atkal teiks, ka es plaši runāju bišķīt jau vēsturiskā politikā, kad piegriezu pirms vairākiem gadiem iespēju visiem uzņēmējiem finansēt, sponsorēt. Par to tev jāpasaka paldies Repšam. Tas vēlāk tas notika. Nē, Repši jau nogriez. Respektīvi, tad, kad visi, kas cienīja futbolu un bija iespēja deva futbolam un nogrieza, tāpēc, ka tādā veidā katrs kaut ko arī panāca un tādā veidā arī varbūt kaut kāda sliktuma tam bija, nekontrolētākas naudas plūsmas, bet piedāvāja valstiskā līmenī to arī mainīt, jo ir daudzi, kas būtu gatavi atbalstīt sportu, ne tikai vecāki, bet arī droši vien arī uzņēmēji un uzņēmējam, lai to darītu, jābūt kaut kādai skaidrībai. Protams, kad es dzirdu to problēmu padziļināti un saprotu, ka kaut kas ir lietas labā jādara, te ir arī vairāk kārt runāts, ir infrastruktūra būvēta, profesionāls man neļaus samelot, kad uzbūvējam ar nelielu trūkumu, respektīvi nezinu, cik tur trūka 12 vai 20 centimetri, un stadions nav pilnvērtīgs, un viņš nav derīgs profesionālai lietošanai. Tas ir pilnīgs absurds, arī toreiz es lamājos, es negribu katru reizi celt augšā negāciju jautājumus, te ir tas stāsts, it kā ir, kas jums nav labi, jums ir tas laukums, bet es saprotu, ja tu gribi augt, ja tu gribi piedalīties profesionālā līmenī, principā cik vien tas ir iespējams no pašvaldības federācijas atbalsta līmenī tālāk virzīties uz priekšu, uz panākumiem, taču nevar organizēt sacensības, ja tev laukums neatbilst starptautiskām prasībām. Tāds sīkums uzbūvēja, iztērēja miljonus un neatbilst. Vainīgo nav. Patiesībā visiem viņiem funkcionāriem, tiem patiesajiem funkcionāriem ir vārds. Īstenībā es tagad negribu to... Īstenībā es pateikšu, jā. Kā teica savā laikā tavarišs Staļins. Jā, viņš pateica... Mums nedrīkst, mēs Nacionālā apvienība, bet viņš gribam tikai latviešu. Bet viņš pateica ļoti pareizi lietu, ka katra problēma, viņai ir savs vārds un uzvārds. Katrai problēmai. Par to es saku, ka es vienmēr tā kā jau smējās, 12 gadus reju, es tās problēmas redzu, pamanu, pat saulaicīgi identificēju. Bet tad, kad es sāku, tā Andris atkal parēja un nekas nenotiek. Bet, Andris, skaties, jums, Mārupē,
ir konkrēta uzbūvēta infrastruktūra ar UEFA speciālistiem. Come on! Nu, varbūt vajag tādu nelielu, vismaz kaut kādu pušingu uztaisīt un palīdzēt. Tu nosauc infrastruktūru, to, ko cilvēki dara viņi savā paši brīvā uzbūvēja. laikā. Jā, bet viņi uzbūvēja. Nevis tā, ko pašvaldība ir uzbūvējusi, kļūdoties par pāris centimetriem. Atslēgas vārds bija gatava. Jā, tieši gatava. Tā, to es redzu. Un tad ir jautājums. Prieks, kad mēs viņus tomēr esam identificējuši un ka viņi joprojām ir ar mums, nevis kaut kur pasaulē. Un tad ir jautājums, cik ilgi tā pašvaldība klusēs un izliksies pabeigt. Es pateikšu pat skaudrāk. Man viens otrs kolēģis kādu laiku iepriekš, tad, kad Lašenko kungs vēl nebija federācijas prezidents, bet gatavojās, pat kļūt, uzrunāja, protams, pa visu Latviju, visus novada iespējamos cilvēkus, ar kuriem sadarboties nākotnē. Viņš skaidri un gaiši jau teica, iespējams būs pavēlti uzlikt ar federācijas atbalstu pūsli par to, ko mēs jau te runājam vairāk kārt. Un es to nodevu funkcionāriem. Un? Viņi skaidri un gaiši pateica, nē, tur jau kaut kādi slēpti akmeņi. Kādi, ja es saku, kad ir pavēlti, viņi saka, nē, un tad uzliks, un tad tos labākos pārvilinās pie sevis. Un es joprojām par to tagad nesaprotu. Labākos tāds ir mūsu mēģis izaudzināt no maza bērna tādu, kas ir konkurētspējīgs. Un es būšu patiesi lepns un gandarīts, ka Mārupe izaudzis futbolists aizies pasaulē. Ja izaugs jauni Levandovski, Messi un visas pārējās futbola zvaigznes, tas taču būs, tas būtu ideāls kaut kāds, nezinu, tāds, vīzijas projekts. Bet kāpēc ne? Bet tas ir viss iespējams. Jā, bet redz, pa 12 centimetriem, pa 20 centimetriem laukums pa īsi nevar spēlēt jau normāla ranga sacensības. Tātad tomēr kaut kas tajā visā lietā ir jāpārtaisa. Daudzām lietām ir pastiprināti jāpievērš uzmanība, ir jāļauj piedalīties speciālistiem. Viens nevar būt visās jomās speciālists. Protams, kad mazā politika vai pašvaldības darbība ir diezgan ierobežota, iegrožota, pat samākslīga dēļ visām prasībām, regulām, bet šīs nav tās lietas, ko ignorēt vai neiespējami uzlabot. Ringoldi, kas notiek ar bērnu sportu, ar bērnu futbolu? Jūsu tās būvētās sistēmas ietvaros arī ir vieta bērnu sportam? Kā es dzirdēju, jā? Jā, protams, pēc būtības futbola visa tā piramīda veidojās sākot no bērnu sporta, un tad tā piramīdas augša ir pieaugušo sports. Tas bija tas, ko es sākumā minēju par to sistematizāciju, sistēmu kā tādu. Mums ir laba, liela pašvaldības sporta skola, kas pārņēma sporta centra funkcijas, kas bija sāktas būvēt 2008. gadā. Tā ir pašvaldības departaments, tas skaitās, vai pašvaldības izglītības iestāde faktiski. Pašvaldības dibināts izglītības iestāde, kas ir plaša, tiešām plaša, kas pārvalda visu lokālo bērnu sportu. Bija tā kā sporta centrs, interešu izglītība, dotajā brīdī otro gadu ir sporta skola, kas ir profesionālā ievirze jau. Bet es jāpiebilst, ka nevis kā tā iestādes turpinājums, bet no jauna izveidot iestādi, atstājot veco. Jā, arī tas, jā. Un bieži vien viņi paši nezina funkcijas. Kāds tagad man varētu iebilst, ka tur ne visi zina, bet patiesībā kāpēc? Tāpēc, kad vajadzēja atstāt vietu, tāpēc, kad vajadzēja, lai suns paēdis, skaļas dzīves palicis un tam līdzīgi. Bet reku mēs dzirdējām no... Var vēl nedaudz piekomentēt. Jā, saprotiet, sporta centram bija futbolā, tomēr tā ir tāda konservatīva vide futbols pēc savas būtības. Viņš ir dinamisks, kur vajag attīstīties, bet tāpat laikā, kas ir tāds fenomens, kad futbols ir konservatīvs, tur ir tradīcijas. Jā. Tas ir, paņemiet jebkuru Angliju, jebkuru, piemēram, futbolā ir dziļas tradīcijas, paudžu. Līdz ar to bija tāda lieta kā sporta centrs, ar savām tradīcijām, kas bija. Tālāk tas mainījās uz sporta skolu, jauns dibinājums. Futbola sabiedrības viedokli tur neprasīt ne visā jautājumā. Tas bija tīri kaut kāda cita līmeņu,
idejas. Nu, un tas Cik ir slikti vai labi? Es nevaru komentēt šo, cik tas ir. Es atturēšos. Ne līdz galam funkcionējoši, ne līdz galam pareizi, un tur ir ļoti daudz, kas ir labas lietas, kas noteikti ne tikai kontekstā ar futbolu, piedod vispār globāli, jo visi cilvēki kaut kur pa sevi ir labi, un tas nenozīmē, ka jāmet ārā, bet tīri tas tiešais uzdevums, kas jādara pašvaldībai vissaimnieciskāk, liederīgāk, efektīvāk, tas šajā jomā ar sporta skolu, sporta centru ir beidzot jāizdara. Tagad jautājums konkrēts atkal Ringoldam. Jūsuprāt, vai pietiek bērnu treneri kvalificēti, kas tos sīkos varētu vismaz iebarot viņam to āķi lūpā, lai viņam tas futbols paliek pa sirds lietu? Iemīlēt to futbolu. Nu, šeit mēs atkal saskaramies ar šo sistēmu, kura it kā līdz galam tomēr nedarbojas. Varbūt uz papīra tur viss ir skaisti, bet dabā tas īsti nedarbojas. Ja mēs ņemam Latvijas Futbola Federācijas kritērijus, kā jāizstāsta akadēmijai, kāda ir kritērija, tur ir vienas prasības. Ja mēs ņemam izglītības izglītības ministrijas prasības, tās ir citas. Tātad sporta skola darbojās izglītības ministrijas kontekstā, līdz ar to un sporta centrs. Citi kritēriji, ja? Kritēriji tur ir vairāk tādi formāli. Mēs kā futbola attīstības biedrība esam sporta skolā sagatavojuši tiešām ļoti interesants treneris, bet tur ir tādas lietas, kādēļ to nevar realizēt kā programma. Kā programma, jo saprotiet, tur ir birokrātija pāri visam. Un tad mēs runājam par to, cik mēs efektīvi, ja mēs runājam par sportu, kādu sportu, teiksim, labi, izņemot interešu izglītību, bet sporta, teiksim, uzdevums tātad ir būt labākam par citu, teiksim, pamatprincips. Tātad uz sporta spēles uzdevums sacensties, lai būtu labāks. Tas ir sporta, nenolieksiet, ja. Tātad, bet, ja mēs risinām tikai tā, kā pareizi aizpildīt rēķinu par 50 eiro un 3 cilvēki, viņi to 3-4 dienas stundu šurpu turp. No galda uz galdu. No galda uz galdu. Un saņemot apmēram lielāku algu nekā mans komandas budžets, jā, teiksim, tad ja mēs paskatāmies šādās kategorijās, tad rodās jautājumi, kur atliek tas sportiskais princips, kur mēs reāli tā efektivitāte. Un tā efektivitāte ir ļoti daudz labas lietas, kas ir izdarīts, ir ļoti liela masa, ļoti daudz kas ir tradīcijas, bet ir kas ir jāuzlabo, teiksim tā. Es tā klausos un es saprotu, ka jāizdara viens būtisks grieziens. Tas vienkārši vajag kancelēt to birokrātiju bišķiņ. Vajag un vajag. Jā, un to saka opozīcijas pārstāvs, jā. Mārups. Es domāju, ka šī būs tā reize vasarā, kad mēs spēsim jau daudz vairāk kā iepriekš, jo vēl pirms 4 gadiem mēs ar kolēģiem nosēdāmies opozīcijā, bet kā mēs iepriekšējos raidījumos pārcelājām, jau Oļegs bija klāt, un kad mēs diezgan strauji viņus tā kā nolikām distancēti, un es domāju, ka ir visas iespējas, kad mēs spēsim palīdzēt un būsim plašāk pārstāvēti. Un man ir kaut kāda zināma vīzija, kad visticamāk uzklausot speciālistus, uzklausot vecākus, visticamāk, kad komandā mums būs arī jauks profesionāls, mērķtiecīgs cilvēks, un ja viņš tiks ievēlēts, kad viņš pilnvērtīgi varēs pārstāvēt tieši futbolu. Ringolda, vēl viens jautājums tāds, un es domāju, tad mēs laidīsim Ringoldu padzert kafiju, atpūsties no mūsu sarunām. Kāpēc atslēgas vārds, Mārupē visi bērni nevar tikt pie futbola sekcijas? Jā. Kāpēc? Viņiem jābraukā uz Imantu, tur uz citām vietām, kāpēc nevar Mārupē? Kas notiek? Te mēs saskaramies ar teiksim, to pašu problēmu, ko es pirms tam minēju, kad ir daudz visādi birokrātiski šķēršļi, kapacitātes trūkums un tā tālāk. To nozīmē kapacitāte. Cik bērniem jābūt vienā teiksim, futbola sekcijā, lai viņi efektīgi strādātu? Es skatos uz savu mazdēlu, ja, kurš viņš 49. vidusskolas futbola laukumā, tur ir sekcija, viņš tur skrien. Viņam ir 7 gadi, tagad paliek 7 gadi. Tur tie sīkie muģi,
Viņi tur skrien to bumbu dzenā, viņam tas treneris tur ņemās, tur māc viņam kaut kādus tur sākums un tā tālāk. Un es pavēroju pāris reizes, kad es gāju viņam pakaļ uz treniņu, es pavēroju, tie vecāki sēž tribīnēs, skatās, un viņiem baigais fans, un tie maziem arī. Viņi jau to āķu lūpā dabūja, saprotiet? Dabūja. Un man nebija, piemēram, es nezinu, kāpēc, varbūt, nedomāju, ka uzvārdu dēļ man nebija problēma ar rindām, lai mazdēls ieiet iekšā tajā sekcijā. Es vēl nedaudz pieminēšu, piemēram, 49. vidusskolā jūs sēžat tribīnē, skatāmies, bet es tā kā esmu tāds pēc būtības liels groundhoppers, kas ir ceļo vispār pa visu pasauli un skatās visu infrastruktūru. Tur vēl vajadzētu būt kā ārzemēs clubhouse-am. Jā. Teiksim tā. Jā. Un to pašvaldības tādā kontekstā nevar izdarīt. Tur vajag sinerģiju, teiksim tā. Ja ir clubhouse, kur tu atnāc pēc darba, atdod savu sīko, lai viņš paskrien, un mēs te forši ar čomiem pasēžam, parunājam, nezinu, pametam šautriņus kaut vai, ja? Teiksim, iedzeram kafiju. Paskatāmies pa logu, paskatāmies futbolu, izējam ārā, paņemam savu sīko. Mēs esam, pirmkārt, mūsu dzīves kvalitātes indeks. Aizējam uz bāru. Arī uz bāru, tur tālāk, kas ir ārpusē. Bet mēs paņemam, var sakot, savu sīko. Mēs esam pavadījuši labi savas 2 stundas pēc nevis ārā drebinoties kaut kur mašīnā sēžot un vispār kur tur kaut ko, bet vienkārši komfortabli ar labu dzīves kvalitātes indeksu pavadījuši šo te laiku. Un tas ir mūsu tā vīzija, kur mēs gribam uztaisīt to ekosistēmu. Tas ir vienkārši, kas Eiropā visur tā ir. Es nesaprotu, kāpēc mums tā nav. Kāpēc tas tā nav Mārupē? Tas Latvijā nav, teiksim, godīgi. Vienā no Mārupē vajadzētu būt pirmai, kas tas ir, straujāk attīstošais novads, kas visstraujāk attīstās, tas ir viens, un otrs, jūs esat turīgā pašvaldība. Kāpēc, Andri, jājautā, kāpēc nav clubhouse? Jā, un tad mums visiem, nav jābūt futbolistiem, es neteikšu, ka tagad visiem vajag pārprofilēties. Joprojām spītīgs būšu, kad jebkuram citam sportistam vajadzētu kļūt par futbolistu, un visu pakārtot Mārupi futbolam. Viennozīmīgi nē, es negribu liet nekādus ķīseļus nevienam. Problēmu es dzirdu, sadzirdēju, ir jāpalīdz, ir jāsakārto, ir daudz kas jāuzlabo, viennozīmīgi. Kur ir mums fonds uzlikts, mums ir Mārupas ābola lapiņa. Man tas kaut kā asociējās, aizgāja jau vīzija clubhouse. Es pat Maltā bija īru dienas, un tad, kad īri Svētā Patrika dienā izpildījās, to es tiešām negribētu Mārupē redzēt. Tas, kad ir clubhouse un sportisti ir veselīgi un jaunieši, tas ir skaisti. Protams, ir labi, kad atļaujās kaut kā tā relaksēt vai čilot, bet uz to es negribu iet. Kopīga asociācija gan ir ar visiem šiem īru, angļu ābolīšiem, skotu. Bet tā ir Mārupas laimes lapiņa, āboltiņš. Jā, es tev pateikšu, es septembrī viesojos pie draugiem Itālijā. Un mēs akurāt tādā clubhousā, bija draugam jubileja, viņš taisīja tādu sporta dienu. Un tajā clubhousā bija vienkārši ideāla situācija. Tur bija gan tenis, gan volejbols, gan pludmales volejbols, gan baseins, gan basītis, gan sporta, futbola laukums. Es nezinu, cik tur tie centimetri var būt. Tā nebija Marakana, protams, bet tas viss bija clubhousā, viss bija vienā vietā. Mums līdz tam ir stipri jāaug. Pirmkārt, iepriekšējā paudze ir stipri bailīga. No serijas mēs nebūvēsim pašvaldības domas telpus vēl vienu stāvu, ko tauta padomās. Mēs nepirksim labāku mašīnu, to jau pirms 10 gadiem teica, ko tauta padomās. Šī attieksme vēl dzīvo šobrīd. Es nesaukšu viņu tur par kolhozu vai vēl kaut kā tādu. Mēs esam, nāk laiks, mainās paaudzes. Kolhoznieku mentalitāte, diemžēl. Tā ir. Līdumnieku. Jā, Ringold, jūs redzat to gaišo nākotni, vai kā jums liekas tā vīzija? Es futbola kontekstā un sporta kontekstā, protams, redzu lielu potenciālu. Tādēļ, kad būs jaunie Levandovski.
Mums jau tagad ir jauni spēlētāji, tieši Mārupes ir audzēkņi, tas pats Markus Ivulāns var pieminēt. Mums ir diezgan labi Mārupes futboli, tieši kas izgājuši. Tas ir, teiksim, pamats, kuri sākuši Mārupē, pēc tam viņiem žēl bija spiesti kaut kur citur savu profesionālo ievirzi veidot. Bet, tādā kaut kas mums šobrīd jau ir, bet sistemātiski tā, ka mēs katru gadu, tā kā mūsu attīstībā ir, ka mēs sagatavojam 4 spēlētājus, pieņemsim jaunas izlasēm, ka tur pieņemsim 1 spēlētāju, kas spēlē. Ja mēs iesim pēc mūsu plāna, tad mēs varētu šādu scenāriju iztēloties 3-5 gadu laikā. Tad es domāju, ka Andrim vienkārši pie šī plāna jāturās. Pie šī plāna jāturās, bet galvenā kārta, ko es gribēju pateikt, kad Mārupe, tas nav tikai Mārupes novads vai pagasts. Mārupe tā ir Piņķa, Babīte un arī pārējie attālie Babītes teritorijā esošie pagasti. Babītē un Piņķos bija savā laikā ļoti attīstīts volejbols. Es kā volejbolists joprojām. 3 basketbols un volejbols un arī futbols. Un varbūt īsumā sadarbība ar Babīti, jo es negribu atstāt Babīti nevienā sekundē aizdomu ēnā, kad viņi domā, ka mēs runājam tikai par Mārupi. Nē, mēs runājam par visu Mārupi. Tā ir arī Babīti, tie ir arī Piņķi. Un, teiksim, arī sporta skola šobrīd, kad tika izveidota, viņā aptver visu Mārupes novadu, tā skaitā arī Babīti un Piņķus. Tā nav tikai Mārupes sporta skola, kas ir pašvaldības dibinājums. Savukārt mūsu biedrība līmenī Mārupe arī ir savu futbola biedrību. Mēs arī šī gada 24. gada grāmatu, kad veidojām, tur arī ir Babītes tieši sadaļa, Babītes informācija, kā arī mums ir komunikācija ar Babītes futbola klubu. Babīte spēlē reģionālajā līgā. Mums šobrīd ir tāds projekts, ka viņi būs tā kā mūsu fānu klubs. Pagaidām vēl tas nav apstiprināts, ka mēs varam iedot savus spēlētājus uz Babīti. Līdz ar to mums sadarbība veidojās, bet arī tā ir tāda fragmentāra un nav tāda masīva, kā gribētos. Gribētos tādu masivitāti visā tādā. Tas ir arī būtisks jautājums, kad es gribētu, lai Babīte nejūtās apbižot, lai Piņķi nebūtu apbižot. Jo tiklīdz mēs liekam spēkus iekšā, tas nevar būt viens, bet mēs ejam kopā sakārtotā futbolā novadā. Tieši tā, tur jābūt sadarbībai viennozīmīgi. Tad teiksim paldies Ringoldam par šo stāstu, par šo sarunu un par šīm skaistajām vīzijas kaut kādām ilūzijām, kuras varbūt arī īstenosies. Jā, paldies par konkrētību un atklātību tajās lietās, kas mums ir jāizdara, jāuzlabo, un mums ir ko darīt. Jā, paldies par uzaicinājumu. Es vienmēr esmu atvērts diskusijām par futbolu, sarunām par futbolu. Man prieks ir, ka Nacionālā apvienība ir apvienība, kur vienīgā, teiksim, pagaidām publiski uzrunāja mūs un ir gatava publiski runāt par šīm problēmām. Jūs gan mūs uzrunājāt, nevis mēs jūs. Gan mēs jūs, gan jūs mums. Jā, kā droši vien lielāko skabargu, bet es saprotu, ka mums sapas. Bet jums pa ceļam. Ir pa ceļam. Un tas ir galvenais. Tas ir galvenais, kad mēs identificējam kopīgi problēmu un mēs zinām, ko darīt. Jā, un tagad galvenais visu to solis pa solim mēģināt īstenot dzīvē. Noteikti. Ok, paldies par sarunu, un tad tagad parunāsim ar vēl vienu interesantu sporta pasaules pārstāvu no jūsu novada. Paldies! Paldies!